Šajā dienā mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kas ir šai svētdienai paredzētais teksts. Un tie ir vārdi no Jāņa evaņģīlija otrās nodaļas, kur sākot ar pirmo pantu tā mēs lasam. Trešajā dienā bija kāzas Galilejas Kānā, un Jēzus māte bija tur. Arī Jēzu un viņu mācekļus uzaicināja uz kāzām. Kad pietrūka vīna, Jēzus māte viņam sacīja, tiem nav vīna. Tad Jēzus viņai atbildēja sievieti, kāda man daļa gar to, mana stunda vēl nav nākusi. Viņa māte sacīja kalpotājiem, ko vien viņš jums saka, to dariet. Tur bija nolikti seši akmens trauki ūdenim, pēc jūdu šķīstīšanās paražas, katrs no tiem divi vai trīs mēru tilpumā. Jēzus viņiem sacīja, piepildiet traukus ar ūdeni. Un viņi tos piepildīja, līdz pat malai. Tad viņš tiem sacīja, tagad smeliet un nesiet mīlestu pāraugam. Un viņi to aiznes. Kad mīlestu pāraugs bija nobaudījis ūdeni, kas bija tapis par vīnu, viņš nezināja, no kurienes tas ir, bet kalpotāji, kas ūdeni bija smēluši, to zināja. Tad mīlestu pāraugs sauc līgavainu un viņam sacīja. Ik viens cilvēks vispirms liek priekšā labo vīnu, un kad viesi ieskurbuši, tad sliktāko, bet tu esi pataupījis labo vīnu līdz šim. Tā Galilejas Kānā Jēzus sāka darīt zīmes, atklādams savu godību, un viņa mācekļi ticēja viņam. Āmen. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tu ļauj mums dzirdēt Tavus vārdus. Un mēs Tevi lūdzam svētī mūsu šajā dienā, šajā brīdī, tos pārdomājot. Ļauj mums katram dzirdēt Tava gara vadībā, to, ko Tu mums vēlies sacīt, jo Tavi vārdi ir mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Tā Jēzus sāka darīt zīmes, atklādam savu godību, un viņa mācekļi ticēja viņam. Šis pēdējais teikums no tikko dzirdētā evaņģēlija lasījuma ir tāds kā visa Epifānijas laika kopsavilkums. Jo, kā jūs zināt, laiks pēc zvaigznes dienas gada ritējumā, Baznīcā ir veltīts jautājumam, kā mums nonākt līdz tam, ka Ziemassvētkos tik skaidri tika pasludināts, proti, ka Dievs ir iemiesojies mūsu vidū. Lūk, mēs to zinām, bet kā zināšanas kļūst par pieredzi, par pārliecību vai ticību. Un vēl pirms mēs varam runāt par pārliecības vai pieredzes gūšanu, jautājums ir arī par to, ko nozīmē sacīt, ka Jēzu iemiesojās dievišķais vārds, logos, kas saskaņā ar šo pašu Jāņa evaņģēliju ir pie Dieva un ir Dievs. Kas ir tā zvaigzne, kurai mums ir jāsako, lai mēs nonāktu pie dzīvi mainošas pieredzes. Un šis jautājums ir daudz interesantāks nekā varbūt pirmajā brīdī liekas. Jo redziet vēl ar vienu, apliecināt ar savām lūpām to, ka Jēzu Dievs iemiesojās cilvēkā, ir nesalīdzināmi vieglāk nekā ņemt nopietni šo faktu. Un cilvēki dažkārt domā, ka grūtākais te ir noticēt, ka Dievs, kas ir visur un tik neaptverams, ka viņš varētu būt izvēlējies sevi ierobežot un tik ļoti konkretizēt šajā vienā atsevišķā cilvēkā. Daudziem liekas, ka tas ir tas, par ko iet runa Ziemassvētkos, ka lūk Dievs ir izvēlējies būt nevis kaut kur citur, bet tikai šajā vienā cilvēkā. Un tad nu mēs katrs jautājam sev, kā mums iet ar ticību šādam faktam. Bet ziniet, īstenībā lieta nav par to, jo ticēt kā reize tam, ka Dievs ir iemiesojies kādā cilvēkā, nemaz nav tik īpaši.
Gandrīz visās tautās un visu tautu mitoloģijās ir pazīstams priekšstats par dievībām, kas izvēlas parādīties cilvēku veidolā un kādā brīdī pārsteigt vienkāršos mirstīgos ar savu negaidīto klātbūtni. Šādā ziņā apgalvot, ka Jēzus bija viens no šādiem avatāriem vai tātad dievišķā iemiesojumiem, senajam cilvēkam nelikās nekas dīvains. Bet kristīgās ticības būtība ir kaut kur pavisam citur. Proti tajā dīvainajā apgalvojumā, ko kristieši ir apliecinājuši no paša sākuma, ka patiešām Dievs bija Jēzu, viņš iemiesojās cilvēkā. Bet tas svarīgākais un interesantākais ir tas, ka viņš to izdarīja neparastā veidā. Viņš iemiesojās cilvēkā vienlaikus neaizstādams cilvēku ar sevi. Tas nebija tā, ka Jēzus vienkārši izskatījās pēc cilvēka, bet patiesībā šajā cilvēka ķermenī dvēseli un gars, kāda normāla cilvēkā mēdz būt, bija padzīta, un tā vietā tur bija ielīdis kaut kas cits, proti tur brīvi domāja un rīkojās Dievs. Ne vairs cilvēks, bet Dievs. Taču mūsu ticības apliecības saka ko citu. Tā saka, ka Jēzus bija patiesis cilvēks. Nu, tieši tāds pats kā mēs. Nu, izņemot varbūt to, ka viņš neaizšāva garām mērķim. Tas ir, ko mēs parasti saprotam ar vārdu grēks. Proti, mēs kādreiz cilvēki netrāpam mērķi ar to, kas mēs varam būt. Šādā ziņā Jēzus bija atšķirīgs. Viņš bija tāds, kāds cilvēks ir iecerēts. Kādam būtu jābūt ikvienam cilvēkam. Mēs šaujam garām. Viņš trāpīja. Nu, tā ir tā starpība. Bet viņš bija patiesis cilvēks. Un pirms jūs nogurstat no šīs teorijas, kas liekas kādreiz tik tālu no reālās dzīves, ļaujot man pievērst jūs uzmanību, ka šeit iet runa par kaut ko ļoti praktisku un dzīvē pielietojumu, kā jūs tūdaļ to redzēsiet. Jautājums ir par to, uz ko mēs paļaujamies un kā mēs atrodam īstu mieru, iekšēju paļāvību un drošību šai pasaulē. Un es jums vēl mazliet paskaidrošu. Ja Jēzus tikai izskatījās pēc cilvēka, nu tādā ziņā, ka viņš tur staigāja, ēda, dzēra, gulēja, bet īstenībā viņš bija apveltīts ar visādām, piedodiet, burvju spējām, ar kādām pārcilvēcīgām zināšanām, ar to, ka viņš varēja izdarīt visu, kas viņam ienāk prātā. Ja tas ir stāsts, tad visa Jēzus dzīve mums ir jāsaprot kā totāls izņēmums, ar ko mums, kas šeit esam, nav nekāda sakara. Jo redzēt darīt lielas lietas un brīnumus tad, ja tev ir slepenas zināšanas un īpašas spējas un tu visu vari, kaut kādā ziņā nav liela māksla. Tas būtu salīdzinājums ar situāciju, kad cilvēkam ir jārada kāds plaukstošs uzņēmums, piemēram, un ja tavā rīcībā ir liels, brīvi pieejams kapitāls, tad tu, protams, to var izdarīt salīdzinoši vienkārši. Vismaz daudz vienkāršāk nekā tad, ja tev ir jāsāk praktiski no nulles. Ja tev ir miljoni, ko investēt, tu vari tūdari radīt lielu kustību. Un tas būs samērā dabiski. Varbūt grūti, bet ļoti saprotami. Bet panākt, ka kaut kas sāk kustēties tad, kad tavi līdzekļi ir ierobežoti, lūk, tas ir īsts brīnums. Un tieši tas notika ar Jēzu. Ja viņam būtu bijis vienkārši milzīgs garīgs kapitāls, ar ko tagad pārvērst vienu matēriju otrā, darīt visu, kas ienāk prātā, tad viņa brīnumi, protams, liktu mums aizturēt elpu. Bet kaut kādā ziņā tie būtu ļoti dabiski. Un īstenībā mums nebūtu vērts brīnīties par to. Jo, piemēram, pasakās brīnumi ļoti labi iederās.
pasakās visi dabiskie likumi ir atcelti, un tur viss ir iespējams. Un tad mēs varētu sacīt, nu jā, ja mums būtu pieeja pie tāda spēka, nu tad arī mēs izdarītu lielas lietas. Mēs ātri kļūtu slaveni, vai ne? Bet, vēlreiz pasvītrošu, saskaņā ar evaņģēliju mācību Dievs kļuva cilvēks. Tas nozīmē, ka Jēzus bija tāds pats cilvēks, kā mēs. Tieši tāds pats. Bet tas neparastais ir, ka viņā tomēr atklājas godība, Dieva godība. Tas ir īstenais kristietības paradoks un noslēpums, par ko mēs esam aicināti domāt. Ka Dieva darbi šajā pasaulē var atklāties caur pavisam parastu cilvēka dzīvi. Es gribu sacīt, ka Jēzus nedarīja savus brīnumus ar spēku no malas, bet tieši ar viņā sastopamo cilvēka vienotību ar Dievu. Nevis Dievs te visu izdara cilvēka vietā, un nevis cilvēks visu izdara pats no sevis, bet tieši tas ir tas stāsts, ka cilvēks, kurš ir vienots ar Dievu, darbojas un pārsteidz ar saviem augļiem. Tieši par to runā šis pieminētais teikums, tā Jēzus sāka darīt zīmes, atklādams savu godību, un viņa mācekļi ticēja viņam. Tas, ko evaņģēlijs saka, ir, ka jau ilgāku laiku bijuši kopā ar Jēzu, kādā brīdī mācekļi sāka pamanīt tos brīžus, kad no vienas puses Jēzus rīkojas jau it kā pavisam saprotami un parasti. Taču, ja mēs redzīgi paskatāmies, mēs ieraugam, ka viņš panāk apbrīnojamas un neticamas lietas. Ja tev ir pieeja pie bezgalīgiem spēka krājumiem un tu vari radīt maizi no nekā, tad paēdināt 5000 cilvēku ar maizi jau nav nekāds dižais sasniegums. Tad parādās taisni pavisam nejauks jautājums, kāpēc tad tikai 5000, nevis visus izsalkušos, ja tu vari radīt maizi no nekā. Bet ja tev patiešām ir tikai 5 maizes un 2 zivis, kā tas bija ar Jēzu, un tu, palikdams cilvēks, radi tādu mielastu, kurā viss ir pēduši un paliek pāri. Lūk, tas ir patiešām neparasti. Tas ir iespaidīgi. Tur ir ko mācīties, kā tādas lietas var notikt. Jāņa evaņģēlijas liek mums saprast, ka Jēzus godība, proti viņa patiesais lielums un nozīme, nebija redzami pa gabalu. Paliekot distancēti, neinteresēti, Jēzus oponenti, piemēram, tā arī nespēja saskatīt viņā pietiekamus apliecinājumus, ka viņš ir nācis no Dieva. Pa gabalu Jēzus bija parasts cilvēks. Taču vērīgāks vērotājs, piemēram, mācekļi, vēlāk liecināja, ka gan ikdienā, gan īpaši atsevišķos brīžos viņi pārliecinājušies, ka Jēzus bija absolūti īpašs cilvēks. Kādā ziņā? Nu tieši tādā, ka būdams tāds pats kā mēs, viņš vienlaikus panāk tādus rezultātus un pārmaiņas cilvēkos un pasaulē, kādi mums kādreiz pat prātā nav nākuši, ka tādi ir iespējami. Redziet, ja mēs sakam, ka Dievs iemiesojās cilvēkā, tad tas ir jāsaprot konsekventi. Ka Dievs panāca visus savus mērķus, būdams parasts cilvēks. Vai sacīsim tā, Dievs ir tik varens un tik gudrs, ka viņam nav nepieciešams lietot pārdabiskus līdzekļus, lai panāktu savus mērķus. Kā pārvērst ūdeni vīnā? Vajadzīgs brīnums, vai ne? Tikai pārdabiskā veidā tas var notikt. Bet nē, izrādās Dievs to dara katru dienu. Tas, kas ir vajadzīgs, ir pavisam parasts vīnogulājs. Tur šis brīnums notiek dabiski. Un vienlaikus
patiešām apbrīnojami, ja mēs sākam iedziļināties un mēģinam saprast. Līdzīgi Dievs kļuva par cilvēku, un viņš izmainīja visu pasauli, palikdams cilvēks. Neviens cilvēks nevar izdarīt neiespējamo un nevar izmainīt visu vienā mirklī. Tā arī par Jēzu. Mēs nelasam, ka viņš būtu pārcēlis kalnus un taisījis šovus ar brīnumiem, vai ka viņš būtu dziedinājis pilnīgi visus slimos, kas tajā laikā pasaulē dzīvoja, vai paēdinājis visus, kas ir trūkumā. Cilvēks ir cilvēks. Taču visur, kur Jēzus parādījās un darbojās, notika brīnumi. Kādi brīnumi? Nu, mēs varētu ļoti dažādi viņus aprakstīt, bet evaņģēlija to izsaka ļoti skaidri. Jēzus klātbūtnē cilvēku dzīves mainījās, slimie un pie zemes nospiestie kļuva veseli. Ūdens, pasniegts uz galda, pēkšņi kļuva par vislabāko vīnu. Mirušie tika atdoti atpakaļ izmisumā esošajiem tuviniekiem. Jēzus laipnība, viņa gudrība, viņa redzīgums saskatīt situāciju, viņa drosme, viņa spēja ieraudzīt lietas būtību un uzrunāt cilvēku sirdis, viņa spēja pamanīt, kurā brīdī kas ir jāizdara. Tie bija tie dabiskie instrumenti, kas viņā darbojās un caur kuriem viņš darbojās. Un vēlreiz jāuzsver, ka sasniegtais rezultāts bija fantastisks. Ja Dievs būtu iemiesojies daļēji, proti, ja Jēzus būtu it kā cilvēks, bet visu laiku rīkotos apējot cilvēka dabiskās iespēju robežas, mēs varētu skatīties uz viņu no attālumu un sacīt jā. Cik tas būtu jauki, ja mēs varētu nonākt situācijā, kurā milzīgs garīgs spēks un kapitāls birs no debesīm. Tad jau mēs visu varētu, ja mēs visu varētu, vai ne? Ja mēs būtu visu vareni, ko tik visu mēs labu neizdarītu šai pasaulē? Bet nu mēs esam tikai cilvēki. Bet Ziemassvētki saka, Dievs iemiesojās. Un viņš izdarīja to, ko gribēja izdarīt. Šī ir tā epifānijas zvaigzne, kurai mums ir jāsako. Jēzus ir tik ārkārtīgi svarīgs un interesants tāpēc, ka viņš nav pasaku un mītu tēls, kā daudzi kristieši grib viņu par tādu uztaisīt. Viņš nav dieviņš, kas staigā pa zemes virs un dara, kas ienāk prātā. Viņš ir cilvēks. Bet vienlaikus viņā Dievs pilnā mērā ir klāt un darbojas, kā jau sacīja, neaizstājot cilvēku ar sevi, bet esot klāt visā, ko šis cilvēks dara. Un kā jau teicu sākumā, tas viss liekas ļoti teorētiski. Bet patiesībā tā ir ļoti praktiska lieta. Redziet, stāsts ir par mūsu paļāvību, vai kā te bija sacīts, mācekļu ticību Jēzum. Un atļaujiet man jums jautāt, uz ko tad mēs īstenībā dzīvē varam paļauties? Nu, viena iespēja ir, ko daži ticīgi cilvēki mēģina darīt. Viņi saka, nu, es paļaujos uz brīnumiem. Proti, mēs visi esam dzirdējuši, ka notiekot šai pasaulē arī neizskaidrojamas un pārdabiskas lietas. Un tad ir tā, mana dzīve ir pilna ar grūtībām un nastām, un tur es īsti neredzu izēju, un es nesaprotu, ko es varētu izdarīt ar savu dzīvi. Bet es esmu dzirdējis, ka ir vēl kaut kas cits, un tad es ceru, ka kāds nāks un no malas pārdabiskā veidā, ārkārtējā veidā iejauksies un izmainīs visu, kas notiek. Lai tā skatītos uz lietām, jābūt ļoti ticīgam cilvēkam, vai ne? Un dažkārt man liekas, ka kristieši cenšas viens otru pārspēt tajā, kurš būs ticīgāks, proti tādā nozīmē, kurš spēs ticēt tam, kā nav. Bet problēma
ir tā, ka brīnums pēc definīcijas ir izņēmums. Es nesaku, ka brīnumi nenotiek, bet es saku, ka nav iespējams paļauties uz izņēmumu. Jo paļauties uz izņēmumu ir dīvains formulējums. Ja izņēmums notiek tik bieži, ka tu vari uz to paļauties, tas nav nekāds izņēmums. Bet ja tas nenotiek garantēt, kā tu vari uz to paļauties? Tu vari cerēt, ka varbūt tā notiks. Bet tu nevari iegūt tur absolūtu drošību, mieru un šo paļāvību. Tāpēc ir tik ļoti svarīgi redzēt to ceļu, ko Jēzus mums atklāja. Viņš rāda ceļu, kā paļauties uz radītāju. Kurš ir veidojis šo pasauli. Radītāji, kuru Jēzus pats mēdz tā mīļi saukt par tēvu. Kādu, kurš ir ļoti gudri veidojis un radījis šo pasauli tā, ka tā izpilda savus uzdevumus un dod mums iespēju dzīvot un pastāvēt mūsu grūtībās, bez tā, ka Dievam nāk to sistemātiski laust paša noteikto kārtību, lai regulētu pasauli un glābtu cilvēkus. Jēzus ir tāds dzīves pierādījums, ka pietiek būt vienam patiesam cilvēkam, proti redzīgam, atvērtam, gudram, paļāvības pilnam, lai pavisam dabiskās norisēs ieraudzītu īstās iespējas. Saņemtu drosmi tās īsteno, un caur to varētu notikt brīnumi. Es jūs aicinu aizdomāties šajā brīdī. Iedomājieties vai atcerieties kādu situāciju šobrīd, kurā jūs esat. Katram cilvēkam, katrā dzīves brīdī. Ir kāda situācija, no kuras mums ir bail, vai par kuru domājot mēs gribētu piedzīvot brīnumu, ka kaut kas atrisinās, ka kaut kas notiek savādāk. Iedomājieties šo situāciju. Neviens jums nevar garantēt, ka notiks pārdabiski brīnumi. Bet es jums varu pavisam droši sacīt, ka tas, ko Jēzus mums ir iemācījis un parādījis, ir, ka mūsu debesu Tēvs ir šo pasauli gudri un pārdomāti radījis. Un ziniet, ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka jau radīšanas brīdī, lai cik jums neliktos tas dīvaini, Dievs ir redzējis arī šo situāciju, kurā jūs un mēs šobrīd esam. Mēs esam nonākuši šajā situācijā tikai tāpēc, ka šajā pasaulē ir zināma kārtība un valda zināmas likumsakarības, kuras pieļauj, ka mēs šādā situācijā nonākam. Un tas nozīmē, ka mums ir tiesības un iemesls cerēt un atšķirībā no brīnumiem paļauties, ka Dievs ir paredzējis mums izeju arī no šīs situācijas. Mūsu paļāvība ir nevis uz to, ka debesis tiks pāršķelts un viss tiks atcelts, bet mūsu paļāvība ir uz to, ka ja reiz mēs esam šeit nonākuši, tad paliekot tomēr vienoti un paļāvības pilnu uz Dievu, mēs zinām, ka situācija pārkārtosies, attīstīsies un veidosies. Ļoti dabiskā veidā. Gluži kā eksāmenā negaidīt izvalkot tieši vajadzīgo biļeti. Mums izdosies pastāvēt un dzīvot. Tā ir tā paļāvība, kas Jēzum ir uz tēvu. Lai kur tu būtu nonācis, esi uzmanīgs un vērīgs, tur ir kāpnes, pa kurām tu vari izkāpt no savas bedres. Tā tas ir bijis līdz šim. Un tā tas būs arī turpmāk. Ja tev neizdosies ar pirmo piegājienu iecerētais, vienalga nekrīt izmisumā. Atceries šo lielo principu. Pasauli ir radījis
kāds, kur mēs saucam par tēvu. Un viņš mums saka, ka visas lietas beigās mums nāks par labu. Ar šādām acīm Jēzus skatījās uz šo pasauli. Viņš mums iemācīja, ka Dieva valstība ir šeit klāt pavisam tūl katram no mums. Viņš mums mācīja redzēt, ka visos dzīves brīžos mēs esam Dieva rokās. Ka mūsu paļāvība ir nevis uz Dieva radītāja likumu atcelšanu, bet tieši uz to, ka šie likumi mūs virza pareizā virzienā. Tāpēc paliekot lūkšanā un neļaujoties izmisumam, esot paļāvības pilniem uz viņu, vērīgi gaidot uz kunga palīdzību, mēs pamanām tās durvis, kas mums tiek atvērtas. Un mēs izejam tām cauri, viegli un nepiespiesti. Un beigās mēs būsim pateicīgi par tiem brīnumiem, ko Dievs mūsu dzīvēs ir darījis. To nozīmē ticēt, ka Jēzu Dievs iemiesojās. Viņš mums parādīja, ka pietiek būt Dievam uzticīgam cilvēkam, lai tava dzīve izdotos. Tāpēc turēsimies pie tēva, turēsimies pie tā, ko Kristus mums mācīja. Un arī mūsu dzīvē notiks tas pats, ko mēs lasam šeit. Sāks parādīties Dieva godība. Pavisam vienkāršās lietās būs brīnumaini atrisinājumi, un brīnumainas iespējas. Āmen.